skaties, ko tu izdarīji. Spogulās skatīties nemāki. Ko labi, kur tiesības nopirkt, ja tagad sīkums? Paskaties, saucam policiju, tu līdz pat. Kāda policija? Saucam policiju, tu līdz pat policiju saucam. Tu paskaties, ko tu esi izdarījis. Vai jums kādreiz ir gadījies iekļūt nelielā satiksmes negadījumā, kas sabojā visu dienu? Stresaina situācija, negatīvas emocijas un, protams, vēl izsauk uz notikumu vietu policiju. Taču vai apzināties, ka izsaucot policiju, jūs kavējat viņu darbu un varbūt atņemat palīdzību kādam, kam tā patiešām nepieciešama. Labāk ir aizpildīt saskaņoto paziņojumu. Taču, ja esat nedaudz māņticīgi un nevēlaties to vadāt līdz automašīnā, ir iespēja to lieplādēt savā mobilajā telefonā. Aplikāciju atradīsit ar nosaukumu LTAB Octa. Un neuztraucieties, pēc saskaņotā paziņojuma aizpildīšanas jūs autorizēsiet datus ar e-parakstu. Un ziņas par konkrēto negadījumu nonāks tieši pie jūsu apdrošinātāja. Viss, kas jums jāizdara, jāliepielādē LTAB Octa aplikācija un saskaņotais paziņojums turpmāk vairs nebūs problēma.